Ko darīt šajās dienās Elvimers Līkinam? Mūsu hokeja vārdsargs ir pārdomu pilns, jo viņa NHL gaits šajā brīdī ir aizainojis viens notikums. Lūdzu, ka spēlē pret Winnipeg Jets. Viņš grib izmest ripu. Piespēlēja to pretiniekam, pretinieks gūst vārds. Tajā brīdī spēles rezultāts ir 3-3, līdz mača izskaņai formālā ir palikuši pusotru minūti. Kas notiek viņa galvā? Padomājiet vēlreiz. Iemet rīpu zonā, viņš paņem šo rīpu. Mēs tūlīt apsādināsim šo fragmentu, paskatīsimies. Jebkurš normāls vārdsargs tiktu galā šo situāciju, novirzot ripa pālāb vai pakreiz. Mēs varam parādīt fragmentu vēlreiz no aizmugurītes, kā tas izskatījās, jo ja mēs sastindzinām šo unikālo kadru, kas tagad raisa pārdomas pašam Elvim, kāpēc viņš izdarīja tādu piespēli, tad mēs ļoti labi redzam, stop! Mēs redzam, visi spēlētāji laukumā atrodas ar seju pret viņu. Turklāt katrs ir sadalījis savas lomas, turklāt neviens neskrien kaut kur pret uzbrukumu attiecīgi, kā viņš to ripu gribēja dot. Tā mēdz gadīties. Tas ir profesionālais sports. To dara cilvēki. Attiecīgi, tas nav prognozējami, kas notika viņa galvā. Bet savu karjeru Nacionālā hokeja līgā viņš padarīja mazliet interesantāk. Vai sarežģīja? Protams, arī sarežģīja. Vai izdzēsa kādu no gaidāmajiem darbiem? Varbūt. Treneris nebija laimīgs, un Elvis arī saka, pats vainīgs kauns. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.